Es esmu dzimis uz akmeņiem, un tā tas notiek katru ziemu. Tie jāatsilda, tiem jāpalīdz, tie visi kā bērniņi jāņem līdz. Na, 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 na. Na, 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 na. Tāpēc mēs dzimstam uz akmeņiem, lai palīdzētu tiem. Kādreiz bijām akmeņi visi mēs, un mums bija akmeņu dvēseles. Na, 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 na. Na, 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 na. Labdien, jaunieši! Labdien! Prieks jūs redzēt šajā pavasarīgajā fizikas stundā. Šodien es jums gribu vienkārši izzināt jūsu izjūtas par fiziku un varbūt ierosināt kādas izjūtas. Un tad mēs parunāsim par frekvencēm, par viļņiem, par kvantiem varbūt mazlietiņ. Un vissvarīgākais šodien būs mājas darbs. Kas ir fizika? Es jums pajautāšu, kāda ir fizika? Padomājiet, kāda ir fizika? Kāda ir fizika? Tieši tev. Praktiskajā dzīves izpausmē, kur es fiziku pielietoju, redzu, saskatu un tulkoju pasaules ar fizikas terminiem, tad es teiktu, ka fizika priekš manis ir mīļa. Fizika priekš tevis ir mīļa. Fizika priekš viņai ir mīļa. Wow! Tā ir atzīšanās, jā, ar tik daudz liecinieku klātbūtnē. Bet Jāni, kā es tevi saprotu, arī man ceļš uz fiziku sācies ar mīlestību. Un man kā teorētiķi mīlestība uz fiziku izpaužas caur formulām. Tāpēc es sākšu nevis ar kādu eksperimentu, bet ar formulu. Bet nebaidāties, viņa būs ļoti mīļa. Un, lai mūsu formulas būtu mīļas, mums ir brīvība izvēlēties apzīmējumus. Tas man būs šodienas galvenais apzīmējums. Taču ir mīļa. Ja? Bet, lai tas pārvērstos par formulu, mums vienmēr ir jāatceras, ko mūsu apzīmējumi nozīmē. Tā kā mēs atceramies, ka šī ir mūsu mīlestība pret fiziku, es tagad viņu papildināšu līdz formulai. Lūk. Tad šajā formulā, varbūt, lai pārāk daudz nemulsinātu jūs, es izskaidrošu savus apzīmējumus. Šis neparastais apzīmējums ir frekvence. Frekvence kaut kam, kas kustās, kas svārstās, kaut kam, kas pukst, kaut kam, kas viļņojas. Un šī ir konstanta, esiet pazīstami, klase, Plancka konstanta. Plancka konstanta. Tā kā Plancks? Plancks, jā, Plancka konstanta. Max Plancks. Pirmais fiziķis, kurš ir aizdomājis līdz kvantiem. Un šī ir kvanta enerģijas formula, Plancka formula. Tātad Plancka konstanta, tas ir burtiņš H, bet fiziķi savā sentimentalitātē bieži vien viņu sauc par H. Ja? Kāpēc tāds kluss nosaukums? Tāpēc, ka kvanti ir ļoti, ļoti maziņi. Ja? Tā ir viņiem tā galvenā ķēpa. Viņi šķiet tādi mistiski, jo viņus tā grūti sataustīt. Lai jūs iztēlotos, cik viņi ir maziņi, es jums uzrakstīšu Plancka konstantas vērtību. Tad H1, vienāds ar te jāpiepūla savas aritmētikas zināšanas, vispār, protams, skaitīt. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Labdien! Atkal, kavē man tāda būs priekšā jāsēž, jā? Jā, šeit pat. Mums šodien ir saruna par fiziku, bet pēc tam būs problēma, būs saruna ar disciplīnu, jā? Jā. Jāni, pasaki man lūdzu, ko nozīmē šis simbols šajā formulā? Pilnīgi nepazīstams. Un tā ir, ja? Mēs varam kaut ko uzzināt, tikai ja mēs atzīstam to, ka mēs kaut ko nezinām. Paldies tev, Jāni. Es reiz sajūtos labāk. Bet es te skaitīju nulles, ziniet, bet tas tā ilgs laiks paies, ja? Tur ir daudz nuļu. Tur patiesībā ir 33 nulles. Jā. Tad no šienes līdz šienei ir 34. Un šeit ir
džouli uz hercu. Uz hercu. Un tas ir vēl viens iemesls, kāpēc es izvēlējos frekvenci, kuru mēra hercos, apzīmēt ar sirsniņu, jo hercs vāciski ir sirds. Ja? Bet tas arī ir uzvārds. Planks un Hertz bija laika biedri, un Hertz bija tieši tas fiziķis, kas pirmoreiz eksperimentāli atklāja elektromagnētiskos viļņus. Līdz tiem mēs vēl nonāksim. Bet pirms mēs iešūpināsim elektromagnētisko ēteru, vajadzētu mums aprast mazliet ar to, kas ir tā frekvence. Un to arī var sākt caur sirdi. Es ceru, jums sirdis ir līdzi visiem, ja? Jā, un ceru, ka darba kārtībā un pukstošas. Nu, tagad pamēģināsim. Uzlieciet roku uz sirds. Tagad tā, uzmanīgi tā klusiņā. Jūtat? Nu, es esmu tāds satraucies, man ir tā. Tas ir apmēram 1 hertz. 1 sitiens sekundē ir 1 hertz. Mēs varētu pamēģināt šos hercus palielināt. Jo redziet, ja mēs eventuāli gribam tikt līdz kvantiem, tad ja mēs kaut ko ļoti maziņu varēsim pareizināt kaut ko ļoti lielu, sanāk vērā ņemama enerģija. Bet pamēģināsim tos kvantus, tās frekvences palielināt. Tā, man vajadzēs palīdzību, man vajadzēs sinhronizatoru, lai mūsu svārstības vai šūpošanās būtu koherenti. Un es lūdzu tos skolēnus, kas zinājumais darbu, viņi izpildījuši, mums izveidot tādu tā kā ritmiņu. Ja? Un pārējiem būs jāpieceļas kājās, ja? Un jāmēģina ritmā nedaudz pakustēties, lai mums tā kā viļņi sanāktu. Droši draugi. Ja? Ja? Jūtat, kā frekvence aug, ha? Rītīgi jau frekvence, wow! Tā mani džoli vairs nejaudā, jūsēji jaudā. Wow, super! Un tagad apsēžamies un ātri pamēram vēlreiz. Nu kā, kuram 2 herci, kuram 2,5? Jā, 2 sitienu sekundē, ja? Tas jau 120 puls, tie jau ir 2 herci, 2,5. Ja? Un šādi mēs, kad kustamies mums ierastā mērogā, tās frekvences, ar ko mēs saskaramies, 1 herci, 2 herci, 3 pie 3 man jau sāk rokas sāp. Ja? Kāpēc man rokas sāp? Es esmu smags. Un kaut ko smagu izkustināt, tur vajag lielu spēku. Mans mērogs ir ļoti liels. Un tāpēc šajās lēnajās kustībās mums ir bezcerīgi saskatīt šos mazos kvantus. Ja es paņemtu 1 hercu, man būtu tik maz džouli, ka es nekad viņus nestajustu, neizšķirtu. Varbūt nāc priekšā, lai visi redz. Viss kārtībā? Jā. Lūk, tātad aizver acis, ja? Un pasaki tad, kad tu jutīsi, ka kāds ir svārstījies, ka kaut kas ir ievibrējies. Tagad. Jūta! Tu sajūti. Kāpēc tu sajūti? Tu taču neredzēji. Nedzirdēji. Nē. Kāpēc tu sajūti? Gaiss kustē. Mana te šūpošanās ir iešūpinājusi gaisu. Un tā enerģija no manas rokas, kāda daļiņa, atnāca līdz Arnoldam. Paldies! Ļoti jauki. Un tagad es dzirdēju, kā jūs aplaudējat. Kā es dzirdēju? Tāpēc, ka jūs esat iešūpinājuši gaisu. Tad, ja man ir vide, ja man ir gaiss, tajā var izplatīties viļņi. Tajā tā enerģija var aiziet. Un šeit, es zinu, ir ļoti lieli gaisa ievibrēšanas meistari. Varbūt viņi varētu mums tādu nelielu demonstrāciju veikt, kā ar dažādām frekvencēm var iešūpināt gaisu. Jo tiklīdz tā frekvence ir vairāk par 3, vairāk par 10 herciem, pārsniedz 50 hercus, tad mūsos kaut kas vēl ieslēdzas. Es īsti nezinu, kā viņš strādā, bet ieslēdzas tas, ka mēs sākam šīs svārstības dzirdēt. Tos skaņas viļņus, kas līdz mums nonāk. Varam mēs kādus nodemonstrēt skaņas viļņus ar dažādām frekvencēm? Ko klase? Varam. Jūs esat iniciatīvas bagāti? Nu, lūdzu.
Tas bija. Ko viņi darīja ar frekvenci, kad gāja tā, vēlreiz tā? Kas notika ar frekvenci? Palielinājās. Jums visiem ausīs ir frekvenču detektori. Jūs varat atšķirt lielāku frekvenci no mazākas frekvences, jo visiem ir viļņu detektori. Tā kā tad, kad mēs iešūpinām gaisu, tas ir kaut kas saprotams un taustams un jūtams. Bet redziet, kas ir tas, ko es jums šodien gribu atklāt. Ka visumā ir vēl kaut kas, ko var iešūpināt. Un to var iešūpināt gaisā. Tu vari iešūpināt bez gaisa, tu vari iešūpināt pilnīgi tukšā vakumā. Šeit uz Zemes, tālajā kosmosā, vienmēr un visur viņus var iesvārstīt, viņus var iešūpināt. Pilnīgi nopietni. Šoreiz nekādu alegoriju, tās ir elektromagnētiskais ēters. Ēters ir tas, ko var iešūpināt. Un kad iešūpina ēteru, šo te ētera ievibrināšanu sauc par elektromagnētiskiem viļņiem. Tas cītīgais Jānis, viņš pierakst un pareizi dara. Jo par to arī būs mūsu mājas darbs. Ja? Aha, arī cītīgi jāzina. Šitie te teicamnieki, vai ne? A tu jau visu atcerēsies, vai ne? Jā, es jau darīsim. Protams. Tad lūk, elektromagnētiskie viļņi ir ētera svārstības. Saka jau, ka šobrīd ēterā skan jaunā prāta vētras dziesma, vai ne? Vai instrumentu kompozīcija. Es domāju, te klāt ir daudzi, kuri pēdējā laikā ir bijuši ēterā. Bet ko nozīmē, ka viņi ir bijuši ēterā? Ir iešūpināts šis te elektromagnētiskais lauks. Un es domāju, ka jūs ļoti daudz, ko varat atrast un iemācīties par to, ko jums stāsta. Par šo te ētera iešūpināšanu. Fizikā īstais pierādījums, īstā pārliecība ir tad, kad mēs kaut ko reāli varam izdarīt. Un tas ir tas, ko mēs darīsim lielajā fizikas pavasara pasākumā, ko mēs rīkosim kopā ar Fondu Viegli un Jauno fiziķu skolu, CSIS. Un, lai tur nonāktu, ir jāizpilda tāds māksliniecisks mājas darbs, kurā jums būs jāizpēta elektromagnētisko viļņu un starojumu dažādas izpausmes, un jārada mākslas darbs ar nosaukumu viļņa piedzīvojumi. Lai iešūpinātu gaisu, mums vajadzēja plaušas, mums vajadzēja rokas, mums vajadzēja kājas, mums vajadzēja citus mehāniskus rīkus, kas palīdzēja to kārtīgi iešūpināt. Ziniet, kas ir vajadzīgs, lai iešūpinātu ēteru? Kas ir vajadzīgs? Kā jūs domājat? Iešūpināt ēteru. Pastiprināt. Kas viņam iekšā? Kas ir iekšā pastiprinātājā? Iešūpinātā. Pareizi, absolūti pareizi. Lai iešūpinātu ēteru, vajag iešūpinātāju. Un ētera iešūpinātājus sauc par elektriski lādētām daļiņām. Tieši tā. Tieši tāpat, kā mēs varam jebkuru simbolu apzīmēt, izmantot kā zinām jēdzienu apzīmējumu, tā arī vārdi fizikā ir svarīgi tik tālu, cik mēs saprotam viņu nozīmi. Tātad iešūpinātāji. Dabā ir tādas parādības, tādas lietas, kas ir spējīgas iešūpināt līdzsvaru. Un tas lielā mērā saistīts ar elektrību. Un, protams, tas vislēnākais iešūpināšanas veids ir tiešām, kad mēs varam ar elektriskajām ķēdēm iekustināt elektrības daļiņas. Zināt par elektrības daļiņām? Kas jums nāk prātā? Elektroni. Kā tevi sauc? Krišjānis. Es pēc intonācijas jūtu, ka tev ir garlaicīgi, es te stāstu zināmas lietas. Protams. Tad Krišjāni, pastāsti man lūdzu, tie elektroni, kas ir gatavi tur pilēt ārā no rozetes, ar kādu frekvenci viņi tur svārstās? Hercos lūdzu, hercos, jā. Es precīzi nezinu, bet gan jau, ka ļoti svārstās, tad daudz? Daudz! Ziniet, kur var dzirdēt daudz? Ja te uz ielas ir transformatoru būda, pieiet pie transformatoru būdas, tur tāds jo tur iekšā baigās jaudas ar tiem elektroniem, šūpojas turpu šurpu, šūpinātājs darbojas un pat nedaudz gaisu iešūpina, ja? Pat gaisa iešļakstās. Bet tik tiešām metālos, vadītājos, antenās, mēs netālu no Zaķu salas Rīgā esam, antenās par metāliem var domāt tā, ka tajos ir ieliets tāds īpašais elektronu šķidrums. Ja? Šis nav elektrons, šis ir tīrais ūdens.
Nu, lūk. Un tie pastiprināti, viņi tur kaut kā to ūdeni iesvārsta, iešūpina. Ja? Un starp citu, tā analoģija ar ūdeni iet daudz dziļāk. Man liekas, mums klasē ir Enrico. Enrico, varētu pastāstīt par savu vārda brāli nedaudz? Ko viņš fizikā ir ieviesis? Caruso vai Ferri? Tā kā šī ir fizikas stunda, tad pat Fermi, ja, bet Caruso varētu varbūt iekļaut mājas darbā, kad to mākslas darba taisīs. Bet Enrico Fermi, ko viņš ir tādu fizikā ieviesis? Cik es zinu, viņš ir piedalījies pirmās atomelektrostacijas palaišanā. Tās būs riktīgi pie tiem gamma kvantiem svarīgi. Super! Un Enrico Fermi ir atklājis, ka tās elektrības daļiņas, viņas visas sakrājas metālā tiešām tā kā tāda virsma, ūdens virsma. To pat fiziķi sauc par Fermi jūru. Lūk, ka tas pastiprinātais vai tās schēmas šūpina to elektronu šķidrumu, tad iesvārstās ēters. Tad to šūpošanos tieši tāpat, kā mēs varam dzirdēt mūzikas instrumenta svārstības caur gaisu, tāpat arī elektronu šūpošanos antenā izsauc šī ētera svārstības. Un tās frekvences var būt viszemākam, tiešām 50 Hz, ko mēs varam dzirdēt, līdz lielākām frekvencēm. Datori mājās visiem ir puslīdz. Zero, tev nav, ja? Mobilo lieto, tas ir ok. Mobilo lieto kādu? Jā. Vismaz ir redzēts, vai ne? Nevaram mēs bez viņa baigi piesaistīties. Ar kādām tur frekvencēm šūpojas tie iešūpinātāji? 1800. 1800 kā? 1800 kādās mērvienībās? Ļoti labi. Jā! Redziet, cik fiziķim ir svarīgi, jo 1800 vēl neko nenozīmē, vai tas ir daudz vai maz, ja nav mērvienības. Jā. Es neskatīšos, drīkst ātri iegooglēt, un atvērt, sīkāk izlasīt to telefona instrukciju, tur būs 1800 megahertz. Es tieši gribēju teikt. Tu taču zināji, vai ne? Viņš zināja, jā, mēs kaidīs. Šausmīgi svarīgi tā mērvienība. Tad telefonos, lūk, šādas frekvences, šādi iešūpinājumi tiek detektēti. Mega ir daudz, mega ir miljons, ja? Līdz ar to, ja šeit pierakstītu nulles, tad vajadzētu vēl 3 un vēl 3 herci, ja? Un, protams, bez pārveidošanas ar ausi tādu frekvenci uztvert nevar. Šīs ir tie elektromagnētiskie viļņi. Redziet, kas lielākais atklājums, kuru izdarīja patiesībā kopā ar Henriku Hercu fiziķis teorētiķis Maksvels. Viņš bija no elektrības vienādojumiem izrisinājis šo viļņu ātrumu. Un kā par brīnumu, tas ātrums sanāca tāds pats, ko fiziķi pirms viņa bija izmērījuši gaismai. Un kas ir gaisma? Tas ir lielnoslēpums. Tas ir šīs pasaules, jautājums bija cilvēkiem kopš laika gala, kas ir gaisma. Un šī līdzība noteikti nevarēja būt nejauša. Bet stāsts par to, kas ir gaismas daba, ir ļoti nopietns un pārāk garš, lai mēs vienā stundā varētu viņu izskatīt. Tā kā par to, kas ir gaismas daba, par to mēs kā reiz ar jums runāsim lielajā pasākumā Cēsim. Un ne tikai runāsim, bet praktiski darbosimies un izmantosim gaismas viļņu dabu, lai izdarītu kaut ko praktisku un foršu. Piemēram, viens tāds matēns atkal nesakārtotiem matiem man sēž priekšā, lai izmērītu, piedod Jāni, uzmanīgi ļoti, lai izmērītu, es šobrīd neraušu, tu pats vari, lai izmērītu, piedod, tik galvenais nekusties, tad var būt trauma, lai izmērītu mata biezumu, un noskaidrot, piemēram, kurā novadā ir biezāki mati, kā tur ir meitenēm, pušiem, blondīnēm, brunetēm. Bet tam mēs izmantosim pavisam īpašu gaismu, un tā būs atsevišķa saruna. Bet ko es gribu šodien tikai mazītiņu tādu noslēpumu atklāšu. Kā tā var būt, kā mēs redzam gaismu? Ja gaisma ir elektromagnētiskais vilnis, tad sanāk, ka man ir 2 radioaparāti šeit. Tā sanāk. Bet tur tak nav nekādu tur pastiprinātāju, pavainātāju, tur nav kaut kādas vadus tā pataisnu nevar pieslēgt. Bet tik tiešām vienīgais, kas atšķir šos mobilā viļņus no gaismas viļņiem, ir atkal šī pati frekvence. Un tur vajadzētu pierakstīt, cik mums jau te ir zīmi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vēl vajadzētu pierakstīt kādas 6 nulles. Tas būtu gaismas frekvences.
Un, lai saprastu, kāda ir tā saistība, iešūpinātāji ir tie paši. Bet un te beidzot nāk kvanti. Ar šo pašu ūdeni, ko jūs jau zinat, ja es mēģinātu pavisam mazu gabaliņu paņemt. Cik mazu gabaliņu var no ūdens paņemt, tas joprojām būtu ūdens. Pilē, jā. Nu, es to pili tā ļoti uzmanīgi, kā kādu superskalpelī. Jūs visi zināt, ka ir molekulas. Ūdens molekulas ir ūdens kvanti. Ir minimālas, nedalāmas vienības, kuras dalot viņas pārvērš tev par kaut ko citu, par ūdenradu un skābekli. Tieši tāpat visas un jebkuras svārstības var dalīt daļās. Ko nozīmē dalīt vilni daļās? Ja mēs nostājamies laukumā un tā iesaucamies, ja? Šeit! Cilvēki dzird. Es paietu tālāk. Sadzirdēt būtu grūtāk, jo tas vilnis būtu sadalījies vienkārši pa lielāku lauku. Un eventuāli tas vilnis var kļūt tik vājš, ka es varu uztvert viņa atsevišķus klikšķus. Viņš kļūst tā kā smiltis tuksnesī. Kad mēs varam izšķirt to graudiņu, viņš kļūst graudains. Un šī atziņa, ka gaisma patiesībā ir graudaina, tas ir viens no lielajiem 20. gadsimta fizikas atklājumiem. Un es beidzot varu pateikt, ko šī formula nozīmē. Viņa nozīmē tieši viena gaismas kvanta, viena gaismas graudiņa enerģija. Un tāpēc redziet, mazajām frekvencēm var jau, protams, runāt par kvantiem. Ja? Es varu palūgt jūs man uzpūst virsū kvantus, līdz manim nonāks kāda enerģija. Tā enerģija jaudīgi vispār var no kājām nonest. Bet, ja pajautā, cik tur bija to graudu, vieninieks ar 30 nulēm plus 1 vai plus 2, neviens nespēs to atšķirt. Un mēs varam sākt izšķirt šos atsevišķus kvantus, kad viņa enerģija ir pietiekami liela. Un kā jūs domājat, kāpēc mūsu acis pie gaismas frekvencēm beidzot var izšķirt tās enerģijas? Jo pareizi jau teicām, ka jābūt pie vaina tiem iešūpinātājiem, pareizi? Palielinātāji atkal pastiprinātāji. Ļoti labi. Kā rodas gaisma? Kā atstarojas? Gaismas avotā, no kurienes viņa plūst. Ļoti labi. Turpinām domu. Jā. Bet kaut kur ir avots. Iešūpinātājiem, bet absolūti pareizi. Ja? Tieši tāpat, kā elektriskajā strāvā mums nepārtraukti plūst strāva. Ja to mērīt ļoti mazu, ļoti sīku, jūs ieraudzīsiet, ka viņi arī sastāv no kvantiem. Kas ir elektrības kvanti? Elektriskā lādiņa kvanti. Elektroni. Pareizi! Wow! Jūs ātri mācāties. Tieši tā. Jo mazāka lieta svārstās, jo smalkāk tā skaņa skan. Man liekas, to var arī ar skaņas viļņiem pārliecināties. Jūs pēc tam varat paeksperimentēt. Tie, kas spēlē mūziku vai ģitāru, ja? Kas notiek, ja jūs saīsina to stīgu? Ja? Kā frekvence? Frekvence pieauga. Un ja to arī elektriskajiem svārstiem, tiem iešūpinājumiem, es varu viņus samazināt, līdz elektrības nedalāmai daļiņai. Tad, lūk, gaismas viļņus rada atsevišķi elektroni, atsevišķā atomā, tad vielas kvantā atomā, elektrības kvants elektrons, viņš tur tā mazliet tirinās, bet tirinās ar baisonīgu frekvenci. Un tas iešūpina to pašu ēteru, kuru iešūpina zaķu sala. Un arī rodas viļņi vai kvanti. Sarežģīts jautājums, bet kas tas arī nebūtu, viņš var nonākt līdz mums. Un tad, kad tās gaismas daļiņas nonāk līdz mūsu acī, viņas ir spējīgas izmainīt kādu molekulu. Tas notiek gaismas avotā, ja? Tā elektrons tirinās tur gaismas avotā, ja? Un tad tādēļ iešūpinās ēters, tad nāk tās ētera iešūpojums, jeb elektromagnētiskais starojums, jeb gaismas kvantu plūsma, un tie, kas trāpa manā acī, savukārt, kad tas iešūpinājums satiek mani mītošus elektrības kvantus, manas molekulas sastāvdaļas, tās sāk svārstīties un var pārslēgties uz kādu citu stāvokli, kuru var mani nervi pastiprināt un radīt man vispār atziņu, atskarsme ir gaisma. Un pats pārsteidzošākais, un tas ir tas, kas mani tiešām piesaist pie fizikas, tas man bija tas wow moments, ja? Ka tik dažādas lietas patiesībā apakšā ir skaidrojums ar vienām un tām pašām vienkāršām formulām. Un tas
tas neparastākais, ka mums apkārt ir daudz vairāk lietu, nekā mēs varam sadzirdēt vai ieraudzīt. Un ja jūs man esat tik laba, forša un gudra klase, varbūt sauciet man, kādus vēl viļņus un starojumus jūs pazīstat, un mēs mēģināsim saprast, kuri no tiem ir tie elektromagnētiskā ētera svārstības, un kuri no tiem varbūt ir kaut kādi citi svārstījumi. Kamēr es dzēšu tāfeli, padomāju, mums vienā pusē būs elektromagnētiskie, un citā pusē mums būs citādāki. Vienkārši, lai mums ir tas plašāks spektrs. Zemestrīce. Tā, ļoti labi. Varbūt vispirms pierakstīsim, un tad saklausīsim. Zemestrīce. Ūdensviļņi. Ūdensviļņi. O, super. Vētra. Super. Tā, vēl. Ūdenskritums. Nu, es tepat pie ūdensviļņiem, ja? Tas citādāks, piekrītu. Tur tā sarežģīta. Solārijas. Solārijas stari, ja? Solārijas stari. Super, vai ne? Krāsns, siltums. Atceros, mēs ciemojāmies pie Kalē Jāņa Nīmai. Kāds tur nāca starojumi, ne? Wow, krāsns, siltums. Aha, nu, kāda vēl starojumi? Starojums man ir radio, yes man, you know, Enrico Fermi, protams, radio. Ja, radio. Kādi vēl viļņi? Rengenstari, jā, ir dzirdēti kaut kas tā, bet bišķi baisi ir, vai ne? No tiem rengeniem tur visus uzskaitiet. Jau pie šitā sākas tur kaut kādi brīdinājumi, jā, tur viedokļi dalās, veselīgi, neveselīgi. Ar rengens, nu neviens tā labprātīgi no rīta, vajadzētu mazliet tā apstaroties, ja nenāk neskapīt. Bet labi. Rengenstari, good, cool. Vēl kaut kādas? Saules starojums, ja? No saules nāk. Nāk noteikti kaut kāds starojums, vai ne? Tā vajadzētu. Vismaz es redzu, kaut ko es redzu. Saules starojums. Wow. Fizika, tāpat kā dzīve, ir bezgalīgi daudzveidīga. Ja? Un no šī mēģināsim tomēr saprast, kuri ir tie, kuros svārstās tas pats ēters. Nu, par radio mēs tā kā runājam, ar to sākās, vai ne? Tie ir elektromagnētiskie viļņi. No krāsnes siltums nāk. Kas ir starp krāsni un jums? Gaiss. Tiesa. Gaiss arī siltumu var vadīt, bet kas ir starp sauli un mums? Bezgaiss, pareizi. Un tāpat silda. Ja? Gan krāsns, siltums tiešām krāsnī tu pilnīgi jūti, jo ja tu aiztaisi durtiņas, tad uzreiz pazūd. Ja? Attaisi durtiņas, momentā tevi skar. Un tas, kas skar, ir elektromagnētiskais starojums, arī ar savu frekvenču spektru. Tātad krāsns siltums, saules starojums, un tur ir Irbenes radioteleskops, uz kurieni skatās, tad, kad viņš ir atkal salabots un salikts. Uz augšu. Pareizi, un augšā ir kas? Arī saule. Ja? Saules novērojam radiodiapazonu ļoti būtiski. Saule vispār pilnu spektru staro. Saule ir jauda. Kas ir jauda? Tas ir saule. Lūk. Miera, tikai miera. Ko vēl es zinu? Es zinu patiesībā gammas. Ja? Gammas starojums. Bet te ir dažādas interpretācijas. Bet vienā no tām, tur patiesībā tur riktīgi, ja? tur nepajokam. Gammas starojums tas parasti nāk instrukcijas par to, kā paglāpties no kodolkara. Ja? Kāpēc kodolkara? Tur ir iesaistīti kodolspēki. Tur jau riktīgi no kodola mēģina vienu ierosinātāju atraut. Ja? Tas protoni ar neitroniem, tas spēks, kas tur kopā. Tas vēl simtiem un tūkstošiem reižu spēcīgāk, tāpēc tur ir tādas frekvences, ka šos mēs parasti vienmēr uztveram kā kvantus. Un ja maniem kolēģiem no jaunās fizikas skolas viss nostrādās, tad Cēsīs 30. aprīlī mēs redzēsim gamma kvantus. Bļāvis, tagad vajadzēs dabūt. Jā, solārijas stari. Absolūti, viennozīmīgi solārijas stari. Ja? Kāds, ka iziet no solārija, kāds tu paliec? Kādā tu esi krāsā? Zaļš. Cits paliec. Ja zaļš, tad jau pavēl. Jā. Redz, fizika saka, ka violets, ne tikai violets, bet ultraviolets. Ja? Nes kāpēc te par ultravioletiem viņus sauc?
Zvans. Mēs jau praktiski esam beigās. Rentgenstari, arī pie šī paša. Lūk, zemestrīce, ūdensviļņi, vētra, skaņa, tie ir mehāniskie viļņi. Ja? Tur ir vai nu gaiss, vai nu ūdens, vai nu galu galā zeme arī ir vide, kur var kaut kas iesvārstīties un izplatīties. Tie parasti ir zemo frekvenču viļņi, un tur ir tā matērija, kas svārstās. Liela jautājums, uz kuru man nav atbildes, kuru jūs arī varat apcerēt savā mājas darbā. No kādiem kvantiem sastāv mīlestības starojums? Tas ir kaut kas, kur vēl fizika vēl nesniedzas. Nu, lūk, draugi, tātad. Un tagad uzmanību mājas darbs. Jums ir jāizmeklē sevi, jāapzinās visi jūsu radošie talanti. Un, lai talantu spektrs būtu kuplāks, apvienojoties komandās, jums ir jārada vai nu stāsts, vai nu deja, vai nu dzeja, vai nu komiks, vai nu skaņdarbs, vai nu dziesma, vai nu dzejot. Te jūs varat izpausties tā, kā es nevaru iedomāties. Ja? Bet pacenšaties, lai tā varoņi būtu dažāda šīta elektromagnētiskā starojuma, viļņu veidā, kvantu veidā izpausmes. Un mēs gribam, lai no vienas puses sanāktu foršs stāsts, kur ir bauda klausīties. No otras puses, lai jūs tur iekļautu pēc iespējas vairāk un pēc iespējas pareizākas fizikas parādības. Lai no tā varētu mācīties tiešām par to, kur tās lietas notiek, kā viņas rodas vai kā viņas miedarbojas, bet nesaistiet sevi tikai ar fizikas likumiem. Ja? Tur darbojas plašāki mākslas likumi. Tā kā pamēģiniet savā, vēlreiz mājas darbā, savā mākslas darbā, atspoguļot viļņa piedzīvojums. Tā, lai tas būtu elektromagnētisko viļņu iedvesmots. Lūk, tas laikam ir tas svarīgākais. Mākslas darbiem ir jātop pārdomātiem. Labi, vai vēl ir kādi jautājumi? Šobrīd neredzu. Visus savus jautājumus krājiet un meklējiet viņiem atbildes. Mēs vēl satiksimies. Tāpēc mēs dzimstam uz akmeņiem, lai palīdzētu tiem. Kādreiz bijām akmeņi visi mēs, un mums bija akmeņu dvēseles. Na, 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 na. Na, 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 na. Tagad jau esam cilvēki mēs, un katram ir līdzi kāds akmens vēs, ko atsildīt, kam jāpalīdz. Tos visus kā bērniņus ņēmu es līdzi.